So it's really important. So in this case, all the formats we have the. Šobrīd vēl vienkārši ir pāragri runāt par konkrētu skaitu, jo tā situācija var arī mainīties, mainoties tam ietveram. Ja tas nav NATO, vai tas ir NATO, vai tā ir labās gribas koalīcija, vai tas ir kāds cits formāts. Bet kopumā arī vakar, tiekoties Parīzes formātā, mēs pārunājām dažādas iespējas. Un man jāsaka, ka, protams, kad MB8 reģions, tā skaitā mūsu Lietuvas kolēģi, mēs visi esam jau gana gatavi rīkoties arī dažādiem scenārijiem. Laisvosios Europos radijo korespondentas KNT MTV, aš ir premjerei ir premjerui norėčiau užduoti klausimą. Kalbant apie taikos dėrybas Ukrainoje, pirmiausia, mes matyt turime pasiekti paliaubas, tuomet taikos tam tikrą susitarimą ir taikos susitarimo rėmuose būtų apibrėžta, kas yra ir iš ko susidaro taikos palaikymo misija. Todėl iš tiesų toks sprendimas turės būti priimtas Europos ir NATO apimtyje. Ir kalbant apie tikrasias saugumo garantijas, be JAV palaikymo, nebūtinai tiesiogiai, sakykime, savo karių pavidalu, bet be JAV karinio palaikymo tokia taikos misija nebūtų pakankamai stipri, jog pasiektų atgrasimo efektą ir nekiltų noras atnaujinti karo veiksmus. Mūsų valstybėms reikia koreguoti savo užsienio politikos liniją. Un mums ir arī jāapzina scenārijs, vadoties tiešām no gan Minhenes konferencē dzirdētā, gan arī šīm anketām, cik varētu būt vajadzīgs vēl papildus Eiropas resursus, ja gadījumā Amerikas Savienotās valstis kaut ko dara savādāk, bet tas nekur nav šobrīd tā konkrēti arī teikts. Bet mums ir šobrīd uzdevumi daudz uz galda, jo Eiropa viennozīmīgi uzskata, ka nevar sākties miera sarunas un nevar tikt pārtraukta šī militārā Ukrainas spēja aizsargāt sevi, tāpēc viņiem ir vajadzīga palīdzība. Un Eiropa kalkulē, vakar arī pārunājām ar kolēģiem Parīzes šīs sanāksmes laikā, tieši es arī teicu, ka man ir svarīgi saprast, ja 1/3 šobrīd dod Eiropa, ja 1/3 dod Ukraiņi paši, un ja 1/3 vairāk vai mazāk ir Amerikas Savienotās valstis, nu mums ir jākalkulē dažādi scenāriji. Ja mēs sadalamies divpusējos formātos, tad Eiropa kļūst vājāka. Un tāpēc ļoti labi, ka mēs, gan kā Baltijas valsts, gan kā MB8, tiešām šobrīd neļaujam sevi nekādā veidā sadalīt divpusēji. Mēs tiešām turamies kopā kā reģions. Mums ir svarīgi, ka mūsu reģiona intereses kopumā tiek sadzirdēts, un mēs tāpēc arī šodien vienojamies, ka mēs strādāsim kopīgi arī pie transatlantisko attiecību pilnveidošanas, bet skaidrs, ka katra diena ienes jaunas situācijas, un noteikti nebūs tas pareizākais veids komentēt katru šo arī ASV prezidenta izteikumu. Jo es uzskatu, ka Zeļenskis ir demokrātiski ievēlēts prezidents, viņš ir Ukrainas līderis, un Krievija iebruka Ukrainā, un viņi uzsāka karu.